Labvakar! Pagājušajā nedēļā Nacionālā apvienība pakaitināja sabiedrību ar ziņām par slepenu kultūras ministra kandidātu. Nu, šonedēļ slepenības plīvurs ir kritis un zināms kandidātes vārds – tā ir Dace Melbārde. Pašlaik viņa ir Latvijas Nacionālā kultūras centra vadītāja, bet ar kultūra politikas stratēģiju un plānošanu nodarbojas jau ilgstoši. Dace ir organizējusi šogad notikušos dziesmu svētkus, bijusi UNESCO Latvijas Nacionālās komisijas ģenerālsekretāre, bet vairāk par Dace Melbārdi stāsta Toms Trebergs. Nacionālās apvienības pārstāve Inese Laizāne norādījusi, ka sarunas ar Daci Melbārdi notika secīgi un rūpīgi. Arī pati kandidāte šodien sniegtajā intervijā rītdienas raidījumam 100 gram kultūras diskusija bija piesardzīga. Man ir saruna process, un es nevaru apgalvot, ka šis saruna process beigsies ar vienošanos. Tur jau ir tā lieta, ka tas nav tik viennozīmīgi. Es nevaru tagad izjāt baltā zirgā un teikt, es būšu ministri, ja es neesmu vēl saskaņojis līdz galam savus viedokļus, pārliecību, redzējumu ar partiju. Jo nu, tas šī nedēļa, kad mums noteikti šīs darba tikšanās, kas bija ieplānota, un tad nu, šī ir izšķiroša, lai mēs varētu pieņemt izšķirošu lēmumus gan vienu pusi, gan otru pusi. Žurnālists un komentētājs Māris Zanders parāds, ka arī jaunajai ministrei būs jāsaskarās ar zinām kritiku. Es domāju, ka jebkurš kandidāts līdzīgi, kā tas būtu mediķu saimē, arī kultūrā, diemžēl būs tā, ka izraisīs kaut kādas vienas cumftas daļas alerģisku reakciju, jo nu, nav nekāds noslēpums, ka kultūras cilvēki arī ir tikpat viegli ievainojami un ir tikpat sakāpinātiem ego, kā tas ir mediķiem, un tāpēc pilnīgi noteikti arī šai kundzei tiks piemest un atrast kaut kas, par ko viņu kritizēt. Žurnālisti Guntis Loga norāda uz gaidāmajiem darbiem, kur sagaida ministri. Tas, ko noteikti sagaida kultūras nozare, ir ātrs risinājums, piemēram, trīs muzeju jautājumā, kas joprojām ir bez jumta. Tas ir tāds redzamākais, bet tāpat ir nākamgad kultūras galvaspilsēta. Par turpmākajiem jaunumiem kultūras ministru posteņa jautājumā informēsim jūs jau rīt raidījumā 100 gramu kultūras diskusija.